Labdien, kultūras ziņās! Augusta vidū Rīgā notiks 4. Ielu mūzikas festivāls, 4. Ielu mūzikas diena, kurai gan nav nekā kopīga ar naudas pelnīšanu muzicējot, bet apmeklējot mājaslapu www.ielumūzika.lv gan profesionāli mūziķi, gan amatieri līdz 5. augustam var pieteikties dalībai šajā projektā. Apstiprinātie dalībnieki varēs izvēlēties sev piemērotāko laiku un vietu kādā no oficiālajiem Ielu mūzikas dienas punktiem – Vecrīgā, Bastēkalnā, Berga bazarā, Kaņepes kultūras centrā vai Spīķeru kvartālā, un tad jūs varēsiet spēlēt nebēdu pašu izvēlētā mūzikas stilā. Ielu mūzikas dienas kustība aizsākusies pirms 8 gadiem Lietuvā, bet šobrīd tajā jau iesaistījušās tādas valstis kā Nīderlande, Gruzija, Dānija, Ukraina un citas. Ik viens, kuram sirdī tuva mūzika, var piedalīties, ik viens, kuram sirdī tuva mūzika, var klausīties. Tas ir tāds netradicionāls veids, kad tu Pirmkārt, nāc ielās tas, kas ir profesionāls, viņš uzdrošinās. Tā ir liela uzdrošināšanās arī profesionālim, jo tā ir cita skatuve. Viņam ir jāpārbauda vēl savu spēju uzrunāt citu klausītāju. Priekš maniem šis pasākums ir neliels piedzīvojums vai pārdzīvojums vai avantūri, jo šī gada Ielu mūzikas pasākums mums ar Interu Busulu kopā būs, ja nemaldos, 4. Un sākās viņš ļoti netīšām, pavisam netīšām, jo pirmajā gadā es Interu satiku uz ielas, viņš bēdīgs viens pats gāja pa iela trombonu. Es pajautāju, ko tu dari, kur ej? Viņš saka, es eju viens pats uz ielas spēlēt, negrib nākt līdzi. Un tā mums sākās šis te pasākums, kurš šogad jau būs 4. Reizi. Mēs esam 4 cilvēku radošā muzikāla apvienība – Intīms. Un izpildām tieši to pašu mūziku – Intīm. Vesels mūzika. Tieši tā. Viens par otru, viss par visiem. Nu, bet Intīms ir paredzēts ielai? Godīgi sakot, jā, tā niansīte, ka tie ir smagi. Jums arī tā mūzika vairāk ir vokāla un instrumentāla, ka būtībā bez apskaņošanas papildus ir sarežģīti nonest to informāciju, to devu informācijas līdz skatītājiem, klausītājiem, bet tas ir izaicinājums, mums jau patīk.